Nākamnedēļ sāksies parakstu vākšana referendumu ierosināšanai par apturētajiem likumprojektiem, kas paredz pabalstu griestu pagarināšanu vēl par 2 gadiem. Šobrīd ierobežojumi piemēroti slimības, maternitātes, paternitātes, vecāku, kā arī bezdarbnieku pabalstiem. Pēc Labklājības ministrijas ierosinājuma tika grozīti likumi, lai tā paliktu līdz pat 2014. Gada beigām. Taču parlamenta opozīcija, izmantojot savas tiesības, likumus apturēja, lai savu viedokli par tiem izteikt sabiedrība. Norādot, ka tā ir brīva izvēle, Labklājības ministrija norāda, tad būs jārēķinās ar sekām. Stāsta Liena Barisa. Pabalstu griestu princips ir salīdzinoši vienkāršs. To maksimālais apmērs dienā nevar pārsniegt 11 latus un 51 santīmu plus pusi no atlikušās ienākuma summas. Tātad, ja vidējā alga mēnesī, par kuru maksāt sociālais nodoklis pēc nodokļu nomaksas nepārsniec 350 latus, griesti pabalsta apmēru neietekmēs. Ja alga ir piemēram 450 latu, tad maksimālais pabalsta apmērs būs 400 latu. 350 latu plus pusi no atlikušajiem 100 latiem. Ja alga ir 1000 latu, maksimālais pabalsta apmērs būs 675 lati. Līdz šim bija plānots, ka griesti tiks saglabāti līdz 2012. Gada beigām, bet tagad nolēms, ka ierobežojums turpinās arī 2013. Un 2014. Gadā. Labklājības ministrijā ierobežojumu pagarinājumu pamato ar naudas trūkumu. Atceļot griestus ik gadu būtu nepieciešami papildus 25 miljoni latu. Tātad 2013. Un 2014. Gadā kopā 50 miljoni. Turklāt šie griesti lielāko daļu cilvēku nemaz neskaršot. 79% no pabalstu saņēmējiem ar vai bez griestiem, saņemtās naudas apjoms nemainītos. Tāpēc, izvērtējot visus par un pret, nolemts ierobežot tieši tos. Viena no iespējām patiesību sakot būtu vēl vairāk paaugstināt sociālā nodokļa likmi. Un šajā gadījumā šīs, teiksim, izmaiņas skar tik vienu sabiedrības locekli. Vēl kāda cita alternatīva? Nu, vēl kāda cita alternatīva varētu būt, protams, šos 50 miljonus sameklēt uz citu sociālās apdrošināšanas pakalpojumu, tātad pabalstu un pensiju rēķini. Saimas opozīcijas pārstāvji gan ir pārliecināti, ka trūkstošo naudu varētu atrast arī nesāpīgāk. Konkrētas atbildes, kur, gan nav. Taču par labu Latviju frakcijas vadītājs Edgars Zalāns spriež, gan daudz līdzekļu valsts budžetā katru gadu tiek ieplānoti neparedzētiem gadījumiem. Tātad iespējas ir. Turklāt nesot pareizi teikt, ka griesti attiecas uz nelielu daļu sabiedrības. Jo tie cilvēki, kuri šobrīd maksā nodokļus, un tie gan drīz 200 tūkstoši cilvēki, kurus skar šī valdības piedāvātā pabalsta iesaldēšana, viņi ir tas nodokļu maksātāji mugurkauls, 30% jeb trešā daļa no visiem, kas maksā nodokļus. Un ja viņi redz tādu signālu, ka viņi maksā nodokļus, bet tad, kad viņiem vajag no valsts to, kas viņiem pienākās, valsts viņiem to nedod, nu tad visa cīņa ar ēnu ekonomiku, jā, un vispār runāt par kaut kādu morāli, jā, ka cilvēkiem ir jāmaksā nodokļi, nu tas jau kļūst gan izai amorāli. Paraksti par referendumu ierosināšanu tiks vākti no 18. Māja līdz 16. Jūnijam. Referendums tiks ierosināts, ja parakstīsies ne mazāk kā 153 232 vēlētāji. Liena Barisa, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.